Jau trešo gadu Dobeles pievārtē darbojas uzņēmums, kas no apkaimes uzņēmējiem iepirkto kartonu un polimēru izstrādājumus pārsvarā iepakojumu maisus pārvērš par eksporta preci. Katrai plēvē sava forma, savu kušanas temperatūra, un mēs sadalām pēc kvalitātēm. Viens pārstrādātājs mums pieprasa vienu veidu kvalitāti, otram pārstrādātājam dar zemāku veidu kvalitāti. Katrai šīta kvalitāte, jo tu vairāk atšķiro, ir lielāka pievienotā vērtība. 2015. Gadā izsniegtā B kategorijas piesārņojošās darbības atļauja pieļauj vienlaikus uzņēmumu teritorijā atrasties ne vairāk kā 7 tonām apstrādes materiālu, bet tagad uzņēmums iesniedz iesniegumu grozījumiem, kas ļautu uzglabāt 550 tonnas. Uzņēmējs skaidro, ka prasīts tiekot ar krietnu rezervi un tik daudz ķīpu vienlaikus nebūšot. Pieprasījām maksimālo, lai nebūtu jāgroza daudzas reizes, jo mums sanāca pie katriem grozījumiem, tas aizņem 2 mēnešus. Pie katra neliela apjoma palielināšana vai klienta piesaistīšanās mums jāsāk grozīt atļauju, un tas, teiksim, neveicina uzņēmēt darbību. Uz sabiedrisko apspriedzi sanākušos iedzīvotājus gan šāds skaidrojums neapmierina. Turklāt Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests jau pašreiz atzins, ka trūkst pievedceļu un nepieciešam ūdens tilpne, un arī nesenais ugunsgrēks Jūrmalā daudziem liek bažīties par drošību. Varbūt arī, ja nebūtu šie negatīvie notikumi, varbūt es tā neuztrauktos, bet šeit man bail, ka vienkārši tas vilinājums būs pārāk liels darīt kaut ko nelegālu, lai atpelnītos tie ieguldījumi, kas ir jāiegūd, lai būtu droša vide, kā teikt. No tādas turismu plūsmas viedokļa, tur vajadzētu kaut kādu norobežojumu, lai uzlabotu to skatu uz pilsētu. Otrs ir tas, ka tas apjoms ir būtisks palielinājums. Līdz ar paplašināšanos uzņēmējs sola 17 jaunas darba vietas, tomēr arī pašvaldība šaubās, ka pilsētas teritorijā vajadzētu paplašināt šo biznesu. Iesniegt savus priekšlikumus valsts vides dienestā iedzīvotāji var līdz 26. jūlijam.